Middle-earth Shadow of Mordor stāsta par kapteini Talionu. Viņa garnizonam uzbruk orku armija. Talionu priekšā nogalina sievu un dēlu. Sauronu padotajā šo rituālu mēģina atdzīvināt elfu lordu Celimbriboru. Tomēr rituāls neizdodas. Kapteini Talionu dēļ lielajām ciešanām atgrūž nāvi un viņa ķermenis savienojas ar elfu lorda garu. Lai atgūtu mieru, Talionam ir jādodas Mordors dzīlēs un jānogalina trīs Sauronu kapteiņi. Lai arī stāsts īpaši neattīstās spēles gaitā, tomēr papildus detaļas tiek atklātas atrodot artefaktus un apstāstītas ielādes ekrāna laikā. No spēles puses Middle-earth Shadow of Mordor varētu nosaukt par RPG tipu spēli. Uzlabojumu daudzums ir milzīgs. Zobenam, Duncim un Lokam ir atsevišķa runu sistēma, kurā papildināt ieročus ar papildus spējām. Pašam Talionu personāžam ir divas uzlabojuma iespējas, kur vienā izvēlēties papildus ciņas spējas, otrā palielināt dzīves skaitu un atklāt jaunas ieroču uzlabojuma sadaļas. What do you know of the Black Hand of Sauron? He is a fiend, made of thin air. What more? Spēles cīņas mehānikas ir balstītas uz nu jau atpazīstamās kombināciju krāšanas un piespiedu bloķēšanas pogu, kad uz ekrāna parādās brīdinājums mehānikas. Tomēr cīņas atdzīvina brutalitāti. Rokas, rīkles, galvas tiek šķeltas, durtas un griestas nos bez aizspriedumiem. Lielu spēles laiku nāksies pavadīt ēnās un pretinieku lielākoties nogalināt no muguras. Šīs mehānikas ir diezgan labas, ja pievar acis uz brīžiem stūbiem pretiniekiem. Pārvietošanās pa spēles pasauli notiek ar parkūru mehānikām, un ja esi veiksmīgs, vari uzsākt izjādi uz vietējiem plēsējiem. Papildus elfu torņu atklāšana dod iespēju ceļot ātrāk. Spēles atvērtā pasaule nav diezko plaša, tomēr to atdzīvina orku kapteņu sistēma. Lielie orku karavadoņi reālā laikā atrodas spēles kartē, un spēlētājiem ir jāiegūst informāciju par viņa atrašanās vietu, par kapteņu miesasargiem un kapteņu vājākajām vietām. Pie galvenajiem orku karavadoņiem piekļuve vispār ir slēgta. Daudz vieglāk ir pārņemt viņa miesasargu prātu un likt viņiem nodot savu karavadonu. Kaut arī Talions ir nemirstīgs un atgriež pie dzīvības tuvākajā elfu tornī, ja orks tevi nogalina, viņa spēks palielinās un viņš kāpj orku armijas rangos. Kopumā šī sistēma ir jautrākā spēles sastāvdaļa. Ir tiešām interesanti meklēt upurs, likt orkiem nodot viens otru un palīdzēt kontrolējumiem orkiem augt rangos. No grafiskās puses Middle-earth Shadow of Mordor neizskatās diezko labi, un uz PlayStation 4 konsoles es sastapos ar nestabilu kadru skaitu un likstām, kas man lika līst PlayStation 4 drošības režīmā. Audio paudījums un balss ieraksts klāsts ir izpildīts augstā līmenī, tomēr daļa seklā stāsta un vispārējās zemās vizuālās prezentācijas personāžu un mūzika ir aizmirstama turpat uz vietas. Remember son, lunge deep and cut deeper. Atzīšos, neviens spēlējot Middle-earth Shadow of Mordor nepievērsīs uzmanību ne stāstam, ne grafikai, ne mūzikai, jo kopumā Middle-earth Shadow of Mordor brutālās cīņas un orku kapteņu meklēšana ir interesantākā spēles sastāvdaļa. Šī sistēma nelika man vilties ne mirkli. Middle-earth Shadow of Mordor spēle ir ieteicama jebkuram videospēļu entuziastam. Sir, we missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix. You will suffer for what you've done! Oh.